Nu, un vēl viens Latvijas pizas tornis, pizas ēka. Cēsīs jau mēs redzējām. Šitas jau ir tāds pizas, ja tā mazliet iestās. Viņš laikam iztaisnots. Jā, ir iztaisnojuši, bišķi ķībāks mazliet. Tad te bija tādi atbalstīti. Jā. Bet tāpat pasitē šķībi. Šitie te mazliet ir iztaisnojuši. Jā. Tāpat labs skats. Jā. Tā kā nu ot. Anu var redzēt pēc īstenībā pret pretējo sienu. Var redzēt. Reku ir ķieģelīši ielikti. Cik te ir šaurs un cik tur ir plats. Tā kā un tāda tēka. Un tur reku ir baznīciņa. Tur mēs neiesim. Kas te ir tagad? Garāža. Un te ir kaut kāds krodziņš. Jā, ne, iznomā. Tā kā nu, tā, kaut kā.